Vēl Mirklis un Skrundzes pagastā, kur ir dabas lieguma un Natura 2000 teritorija, informatīvā plāksne vēstīs, ka te ir arī ģeoloģiski īpaši nozīmīga vieta – Ketlera atsegumi. Tie šogad kļuvuši arī par Latvijas gada ģeovietu. Neviens vien laivotājs Ventas upes krastā būs pamanījis stāvus smilšakmens krastus, bet ne visi zinās, ka tie ir ar unikālu vērtību un stāsta par zemes attīstības vēsturi. Divas svarīgākās lietas, ko šeit var nolasīt, ir tas, ka senajā Devona jūrā un acīm redzot arī deltā bija paisums un bēgums. Tagad Baltijas jūrā tāda nav. Un vēl ir pazīmes, kas liecina par seno klimatu un par to, ka te bija augsne. Tas arī ļoti interesanti. Senās augu sākanas. Iespējams, ka tas ir lielākās, kas līdz šim ir Latvijā vispār redzētas. Manuprāt, tas ir zops. Bet... Vai arī kaut kas no kaut kāds asais spuru gals. Ketlera atsegumi ir viena no retajām vietām pasaulē, kas glabā ziņas par svarīgu notikumu mūsu tālo senču evolūcijā, kā četrkājaino mugurkaulnieku iznākšana no jūras sauzemē. 2014. Gadā izrakumos te iegūts apmēram 5000 senā četrkājaiņa, jeb Ventas stegas kuronika fragmentāro atlieku, turpmākiem pētījumiem saglabāts ap 700. Un arī šobrīd nav daudz jāpiepūs, lai rokās turētu apmēram 362 miljonus gadus senu vēsturi. Ventas var atrast ļoti labas saglabātības atsevišķus visartikulētus skeleta elementus. Mehāniski ļoti izturīgi, pat dažkārt gadās pacelt un no rokas izkrīt, un ja izkrīt metra augstumā, parasti fosīlijas saplīst no Ketleriem, atšķirībā no daudzām citām vietām arī Latvijā. Vars ar lielu varbūtību apgalvot, ka nesaplīsīs. Zobiņi. Jā, bet zobi tapuši vakar, un vēl nav gluži pareizi izvietoti, jāsaka. Bet izskatās draudīgs. Draudīgs. Bet, jā, pirms zobus ielika izskatījās ļoti draudzīgi. Draudzīgi pirms tam bija. Jā. Ķepiņas tādas smukas, jā, cik tā pirkstiņi. Nu, tā kā, laikam, tā... Daudz? Vairāk nekā man? Tas tagai... Septiņi, tiešām, jā? Būt septiņiem lieliem un viens maziņš. Viens maziņš. Izpētīts, ka Ventas staga bijis apmēram 1,10 m liels dzīvnieks, zobiem pilnu muti medījis no slēpņa un varēja salpot gan ūdenī, gan ārpus tā. Mazs bija tas solītis, ko veica šis dzīvnieciņš iznākot krastā. Tātad mazs solis Ventas stegai, bet tas ir milzīgs solis dzīvības evolūcijai. Mēs varam jau pozicionēt šo vietu kā visas pasaules mērogā. Tas varētu būt Latvijas tāds viens no nopietniem zīmoliem. Gada ģeovieta izvēlēta plašā ģeologa un dabas eksperta aptaujā. Tādas sāka noteikt pirms 8 gadiem, lai sakārtotu piekļūšiem objektiem un popularizētu zinātnes atklājumus. Ieva Benefelda, Lanspēršavičs, Skrundas televīzija.